Šādi izskatās memoriāls šodien, bet tā tas izskatījās pirms 35 gadiem. Fotogrāfijās redzam, ar kādu padomisku piesitienu un kādā gaisotnē tika atklāts šis memoriāls. Tagad viss ir citādāk. Šajos kadros redzam, kā šodien uz atjaunošanas darbu pirmās kārtas noslēgumu ierodas Krievijas vēstnieks Jevgeņijs Lukjānovs ar palielu savu svītu. Atjaunojot Latvijas neatkarību daudz ir runāts. Ir vai nav jāsargā pieminekļi vai memoriāli, kas saistās ar skarbo padomi laiku. Tomēr Latvijas un Krievijas līgumi paredz, šādi memoriāli ir jāsaglabā, bet to uzturēšanu veic tā valsts, kurai pieder šādi memoriāli. Tātad Valmierā esošā ansāmļa remonta izmaksas jāsadz Krievijai. Starpvalstu līgums paredz. Izdevums par Krievijas apbedījumu uzturēšanu sadz Latvijas puse. Izdevums par Latvijas apbedījumu uzturēšanu sedz Krievijas puse. Bija daudz diplomātiskā darba sākumā. Mēs sākām to 2017. Gada beigās. Tātad līdz šim laikam, protams, bija daudz sarakstis, daudz jautājumu no vienas puses otrai, bet nu, rezultāts šodien ir redzams un darba pirmais posms ir pabeigts. Šādus darbus tātad ir tiešām finansējas Krievijas puse. To viņi ir darījusi saskaņā ar likumu. Jau vairākus gadus neapmierinātību ar to, kā izskatās Valmieras gandrīz vai centrā esošais memoriāls, pauž Latvijas iedzīvotāji. Viss izskatās nolaists, pamests, vide izskatās nesakārtota. Jūs jau redzējāt, kāds bija pieminekļa stāvoklis sākumā. Viņš jau bija gandrīz vai bīstams arī apmeklētājiem. Un mēs vienkārši sapratām, ka ir laiks sēsties pie sarunu galda un arī šīs lietas virzīt. Jā, un tas tā, es domāju, tas tā veiksmīgi sakrita, un es domāju, tas bija arī tiešām pēdējais brīdis arī šai vietai, lai šo vietu saglabātu, jo šī vieta ir tomēr ir ļoti tuvu Valmieras centram, un šai vietai ir jābūt acītīkamai, skaistai sakoptai. Krievijas vēstnieks RTV ziņām klāsta, kāpēc tik ilgi aizkavējušies sakārtošanas darbi. Principiālih vaprosov bija dostatečno. Principiāli jautājumi bija daudz dažādu pretrunu un tulkojumu, skaidrojumu, bet mēs atradām risinājumus un kompromisu. Jebkurš projekts maksā nopietnu naudu. Vēstniekam šķita, ka šī ir laba vieta sava veida humoram. Ja tad šo ja papisu šitā. Es te ko? Jau tikai rēķinus parakstīju. Man jau tikai prokuratūra gaida. Vairāk jau nekas. Pirmajā atjaunošanas darbu kārtā notika apbedījuma terašu, ieju vertikālo sienu un apakšējo kāpņu atjaunošana, tika atjaunotas kapu plāksnītes un uzraksti, sakopti celiņi un arī zālājs. Memoriāls ir atdusas vieta vairāk nekā 500 karavīriem un vairāk nekā 300 civilu personām, kuri pārabedīti no 13 apbedījumu vietām un kapsētām. Lai cik sāpīga būtu vēsture un lai par ko neatgādinātu memoriāli, jāņem vērā tas, ka zem tiem atdusas cilvēki, kuri gājuši bojā vardarbīgā nāvē, tā saka eksperti.